no labākajiem, talantīgākajiem Latvijas jaunajiem spēlētājiem. Labrīt! Labrīt! Nu, redzēsim, kā Tobars dzīvo. Bērni nav. Ē, tu pats bērns, es aizmirsu. Jo, nu, mums pat Jurijs, mums ārsts. Sensors. Jā, viņš arī kopā ar mums vingrinājumu tažot skriešanas. Viņš varēja pats izturēt. Tu cilvēks arī izturēt? Nē, nē, klusē labāk. Un tajā laikā arī tā situācija ar Janku bija, cik var izstāstīt, kas tur bija. Vienkārši konflikts ar diviem cilvēkiem vai kas vairāk? Vēl nezinu. Nezini? Nu, līgums ir liekāk. Parādi jau tas viss, jo kas skatītāju spēlē. Nu, tas jau parādīja, cik mums sezonas sākumā bija skatītāju spēlē, kad tribīņas jau bija. Gan atbalsts bija, gan fani nāca, un pēc tam jau, nu, rezultāti bija vienkārši jau nekādi. Un tad tie cilvēki ar tribīnēs tur tukši jau bija. Alga liela tev? Kas tev skatās liela? No kurienes? No kurienes? Cik tev alga? Un droši vien tu man arī bumbas esi padevis kādreiz, ne? Es pieļauju, ka jā. Tobars ir labākais jaunais spēlētājs Latvijā. Kur braucam? Rucavu. Rucava. Mamma ar tēti 9 gadus. Jā, jā, jā. Tad mamma ar tēti, laikam, liels respekts, jā? Lielākais paldies, jā, viņi. Pēc tam noskan svilpe, un mēs skatāmies uz treneru, nu mēs gaidām. Tagad 4-0, mēs gaidām. Un treners pasauc parādu, patērojas gaisā, un tad jau... Tad visiem bija jau... Un tikai fināla turnīrā, jā? Jā, un tad visiem zosāds, viss priecīgi, pat asars man dažiem nobirma. Kur te apkārt mešu, ko tu darīji? Te krosses mēs skrējām skolā. Jā, un tu biji labs? Es uz īstām distancēm biju. Murē, kur viņš piesiec? Es tev savu, viņš jau var atāmpot vispār tad tur ienes. Sunītis! Labdien, Maša! Mūsu laukos, mūsu prērijās. O, re, kur kāpēc viņam tik daudz spēka Tobim? Viņš jau tā neēd daudz, mēs tos mammas labumus. Sēnītis garšo? Nē. Mēs iedam dāls tāds ļoti reti, kāpēc. Jā. Draudzene futbols, jā. Un tad mēs sapratām, ka viņam ir tik daudz tās enerģijas, ka, nu, nav tas viņam. Apnika vienkārši mājās viņš jums un viss, jā? It kā īsti, pat nē! Mamma rāva nos plakātas. Policija, nē? Nebija problēma ar policiju? Pirmie buči? Jā. Uši tas ir labs. Kurš izmais? Kā man tagad 39. Laikam?